Sirsnīgi sveiciens visiem atkal šajā vakarā, kad mēs tiekamies nu jau 22. reizi mūsu kopīgajā satikšanās reizē. Aizvadītajā laikā es biju sastādījis pats priekš sevis tādu veselu sarakstu ar tēmām, par kurām mēs varētu parunāt šajās reizēs, kad mēs tiekamies. Un šobrīd tas ir tāds interesants process, ka no visām tām, man liekas, 25 tēmām, kurus es biju paredzējis, es mēģinu atlasīt to, kas visvairāk saskan ar manu šī brīža stāvokli un to, ko es jūtu, kas šobrīd pasaulē notiek. Un šodien es apstājos pie tēmas par Dievu valstību. Tāds ļoti pirmajā brīdī varbūt daudziem cilvēkiem svešādi skanošs, protams, kristiešiem diezgan pierasts termins un vārds un jēdziens, bet īstenībā ir vērts pie tā apstāties, jo tas skar vienu no galvenajiem no tādiem Jēzus vēsts centrālajiem punktiem. Ja mēs jautātu, ko tad Jēzus sludināja, kas bija tas, ko viņš mācīja, kas bija tas, ko viņš vēlējās cilvēkiem pateikt, tad viena no centrālajām atbildēm būtu tā, ka viņš sludināja Dievu valstību. Viņš sludināja to, ka mums ir iespējams dzīvot ar pavisam citu skatījumu, ar pavisam citu pasaules izjūtu. Un tas ir tas, ko es šovakar gribētu jums ļoti līdzdalīt. Kā īstenībā šis, kā jau teicu, pierastais vārds Dieva valstība runā nevis par kādu paralēlu realitāti, par kādu citu pasauli, kas ir kaut kur citur nekā mēs, bet runa ir par kaut ko daudz konkrētāku, daudz praktiskāku. Un es mēģināšu varbūt mazliet to paskaidrot. Vispirms jau pats šis vārds valstība ir mazliet neveiksmīgs, manuprāt, tāpēc, ka ir radies no vēlēšanās Bībeles valodu padarīt tādu īpaši celsmīgu, īpaši, nu, kā lai to nosauc, cēli skanošu. Savā laikā Bībeles tulkotāji pieņēma šādu lēmumu, ka Bībeles valodē ir jāizklausās tā cēlāk nekā ikdienas valodē, jo tie tomēr ir svēti teksti. Un tad viens veids, kā to cēlumu panākt, bija tas, ka izteiksmē ir jābūt tādai smagnējai mazliet ar tādu garāku izteiksmes formu. Mēs, piemēram, ļoti labi zinām arī ikdienas valodā, ja mēs kaut ko otram pasakam strupi, tad tas ir bieži vien ļoti nepieklājīgi, jā? Bet ja mēs gribam būt tādi pieklājīgi un laipni cilvēki, tad mēs izsakamies tās garāk. Un tad viens veids, kā to valodu padarīt tādu smagnējāku un cienījamāku, bija tas, ka tika liktas galā šīs izskaņas ība, ja? Un tā sots kļūst par sodību, vai gods par godību, un attiecīgi dusms par dusmību, un arī valsts par valstību. Un tad tas, ko mums ir vērts saprast, ka runa tā tad ir par valsti, tātad par situāciju, kurā valda Dievs. Un šeit man jāpaskaidro vēl viena interesanta lieta, ka rietumu domāšanā vienmēr ir bijis raksturīgi uzskatīt, ka pasaule tāda, kāda viņa ir laba, bet vienlaikus viņai ir milzīgs potenciāls, milzīgas iespējas attīstīties, pilnveidoties, iet uz priekšu. Un kā šīs divas lietas savienot, tas vispār, man liekas, ļoti interesants jautājums. Tātad, kā savienot to, ka es esmu gana labs jau tagad, tādā nozīmē, kā piemēram, salīdzinot to ar kādu bērnu, mēs varētu sacīt, nu bērns vēl ir pavisam mazs, viņš daudz ko nemāk, bet no otras puses viņš jau ir mīļš un viņš jau ir labs un mēs viņu jau pieņemam tādu, kāds viņš ir. Bet vienlaikus, kā sacīt, ka nē, tu vari arī augt, tu vari iemācīties kaut ko jaunu, tu vari spēlēt kādu soli uz priekšu. Un redziet, senajam cilvēkam tas bija varbūt vēl skaidrāk nekā mums, ļoti uzskatām, ka mēs dzīvojam pasaulē, kurā, jā, kaut kādas lietas ir brīnišķīgas un ļoti labas, un kaut kādas lietas mums nepatīk. Un varbūt toreiz labāk nekā tagad cilvēki juta, ka bieži vien daba, nu tāda tīri, ārējā pasaule, kas ir mums apkārt, mūs apdraud salīdzinoši pat maz, bet tas, no kā senais cilvēks ļoti baidījās, bija kā reizi otrs cilvēks. Tas, ko cilvēks cilvēkam var izdarīt, nu, tur mēs ļoti labi zinām, ka mēs varam dzīvību pazaudēt, un mēs varam viens otram tiešām nodarīt ļoti lielas sāpes.
Savā laikā es klausījos kādu lekciju, kur tā arī tika uzdots provokatīvs jautājums. Iedomājieties, ka jūs viens pats ejat pa ielu vēlā naktas stundā. Un iedomājieties situāciju, ka tu pa ielu kāds nāk jums pretī. Nu, vai tas būtu, nezinu, suns vai kaķis vai nu, kas nu tur vispār var nākt. Un salīdziniet to ar to sajūtu, ka jūs redzat tuvojamies kādu nepazīstamu, dīvaina izskata cilvēku. Un, protams, ka lielākajai daļai no mums sastapties ar nepatīkamu svešinieku tukšā naktī, tukšā ielā, varētu likties visbiedējošākā situācija. Un tāpēc senais cilvēks saprata, ka no vienas puses pasaule ir daudzviedā ziņā laba. Brīžiem, protams, mēs piedzīvojam, ka tur arī ir kaut kādas nelaimes un problēmas. Bet vislielākais izaicinājums ir tās mūsu savstarpējās attiecības. Un tās bieži vien ir ļoti tālu no tā, kādas viņas varētu būt. Un šeit ir viss tā sāls, ka mēs dzīvojam kaut kādā sabiedrībā, savstarpējo attiecību modelī, kurš nu, nevienmēr ir optimāls. Es tagad izsakos ļoti piesardzīgi un ļoti maigi. Tas nozīmē, ka bieži vien mēs nākam pie atziņas, ka jā, īstenībā varētu lietas darīt taisnīgāk, varētu lietas darīt ar lielāku žēlastību, vairāk sadarboties, lai kaut ko pozitīvu radītu, nekā nepārtraukt vienam ar otru karot. Ne? Tā ir tā cilvēciskā realitāte. Un no šejienes tad radās šī senā jau vecajā derībā pazīstamā koncepcija par to, ka šobrīd mēs dzīvojam tādā cilvēku valstī, tādā cilvēku veidotā sabiedrībā ar viņas dažādām problēmām un grūtībām, bet tas, kā lietas šobrīd notiek, nav absolūti. Viņas var mainīties, un daudzajā ziņā viņām ir jāmainās. Un starp citu, ja jūs šo lietu saprotat, tad jums ir skaidrs ļoti daudz, ar ko rietumu kultūra vispār atšķirās no daudzām citām filozofijas sistēmām. Ja? Tā vietā, lai paziņotu, ka šī pasaule vienkārši ir dievišķa, un līdz ar to tātad viss, kas tajā notiek, ir absolūti savās vietās, rietumdomāšana vienmēr ir bijusi, ka viņa var attīstīties, viņa var turpināties. Un tāpēc radās šī doma par to, ka mēs skatāmies pretī tam laikmetam, pretī tai nākotnē, kurā mūsu attiecības būs veidotas uz citiem pamatiem. Un kā jau jūs ļoti labi saprotat, katra valsts grib noturēties pie varas, un tur brīžiem ir vajadzīga liela tāda cīņa un pretestība, lai kaut ko mainītu, bet tomēr šie vecās derības, piemēram, pravieši tieši to arī sacīja, ka neizbēgami un nenovēršami tuvojas tas brīdis, kad būs Dieva valstība, kad būs tāda dzīve un tādas cilvēku savstarpējās attiecības, par kurām mēs paši būsim priecīgi un mēs teiksim, cik tas ir labi, ka mēs šādā veidā varam savas attiecības veidot. Un līdz ar to tā sajūta, ka mēs šobrīd netrāpam mērķi, atceraties vienā no vakariem mēs par to runājām, ka tas ir veids arī kā saprast atkal vienu citu ļoti slavenu vārdu, proti grēks, amartija, netrāpīt mērķi. Šī sajūta, ka mēs ar savu esošo kaut kādu attiecību modeli netrāpam mērķi, nu tā sajūta bija ļoti spilgta. Un cilvēki gaidīja to brīdi, kad dzīve kļūs labāk, gaišāk, citādāk, lieliski apzinoties, ka pasaulē ir spēki, kuriem ir savā ziņā izdevīgi neko nemainīt. Vai viņi vismaz nemaz nemāk kaut ko mainīt, negrib kaut ko mainīt, tāpēc, ka, nezinu, varbūt nemaz neprot savādāk. Un tāpēc kādreiz ir vajadzīgas cīņas jau manis pieminēties un tādas no lielu pretestību pārvarēšanas, lai kaut kas būtisks varētu izmainīties. Un tā radās šī koncepcija, šis jēdziens par to, ka mēs skatāmies pretī Dievu valstībai, sabiedrībai, kurā valda Dievs. Un es jums atgādināšu, ka ar šo vārdu mēs saprotam visas esības pamatu, sākumu, avotu, bet, ja piemēram, mēs jautātu tiem pašiem Bībeles autoriem, nu, kā vēl viņi varētu paskaidrot, kas Dievs ir, viņi teikt, ka Dievs ir mīlestība, kas izpaužas taisnīgumā un žēlastībā. Tātad Dievs ir tas, kurš ir raksturojams ar šo vārdu mīlestību, piemēram. Un līdz ar to es vienkārši tāpēc to stāstu, ka Dieva valstība tas nozīmē, piemēram, mīlestības valstība. Un mēs varam uzdot sev jautājumu, kam ir jānotiek mūsu dzīvē, lai mūsu dzīvēs valdītu mīlestība? Ļoti vienkāršs jautājums un reizē pats centrālais jautājums. Kam ir jānotiek, lai cilvēku starpā būtu taisnība un žēlastība?
lai viņi patiešām rūpētos, mēs rūpētos viens par otru, nevis viens otru vienkārši mēģināt izmantot un vienkārši viens otram darīt pāri. Un tas ir ļoti sarežģīts jautājums īstenībā, daudz sarežģītāks nekā liekas, jo ar to, ka mēs vienkārši sāksim smaidīt un runāt par mīlestību, ir stipri par maz, jo sabiedrībā ir ļoti dažādi cilvēki, un tik līdz kāds kaut ko pozitīvi izdomā, tā kāds cits jau to ir pamanījies izmantot savās savtīgajās interesēs, un praktiski nav neviena tāda lieta, ko cilvēks nevarētu sagrozīt, ko viņš nevarētu kaut kādā veidā pārtaisīt bez maz vai par tās lietas pretstatu. Un tas ir tas, ko mēs nemitīgi pārliecinamies. Cilvēki ar vislabākajiem nodomiem kaut ko būvē, veido, viņi saka, pamēģināsim, darīsim lietas kaut kā savādāk. Un pēc īsa brīža, nākamajā mirklī, viņi konstatē, ka tur atkal ir kaut kādas ēnas puses, jo atkal jau kāds vai kādi ir pamanījušies to izdarīt pavisam citādāk. Bet atgriežoties pie šī temata par Dievu valstību, vēl viena lieta. Redziet, sākotnēji tas bija stāsts par to, ka mēs skatāmies pretī nākotnē, un mēs tiekam aicināti augt, vēlreiz atkārtošu, neskatoties uz to, ka mums tiek nemitīgi apliecināts, ka mēs esam mīlēti un mīlam jau tagad, mēs tiekam aicināti augt. Tātad varētu sacīt tā, tavas attiecības šobrīd ar taviem tuvākiem cilvēkiem ir droši vien viena no lielākajām vērtībām, kas tev ir. No otras puses būs droši vien ļoti maz cilvēku, kas sacīs, ka šajās attiecībās nevarētu būt zināma izaugsme, ka mēs nevarētu spērt vienu solīti tālāk, lai tā dzīvības pilnība, kas mums tiek dāvināta kā iespēja, tiktu patiešām realizēta. Bet bija viena problēma. Proti dzirdēdami par to, ka šobrīd ir grūti un šobrīd ir daudz netaisnības pasaulē, un viena lieta ir tās dabas nelaimes un katastrofas, bet pavisam cita lieta ir vēl tas, ko cilvēks cilvēkam nodara, ko mums nodara mūsu bailes un tam līdzīgi. Un dzirdēdami, ka reiz būs savādāk. Bieži vien cilvēki pārprot šo lietu, un viņiem sāk likties, ka Dieva valstība ir kaut kas, kas ir vienkārši jāgaida. Kur notiks kāds brīnums, kur kāds atnāks un izdarīs visu mūsu vietā. Vai, kā jau teicu pašā sākumā, brīžiem šī sajūta, ka tā ir vienkārši kaut kāda cita īstenība. Ja? Nu, šeit ir tā tumšā dzīve un te ir visādas problēmas, bet nu, pienāks brīdis, kad mēs to visu pametīsim un mēs nonāksim vienā citā realitātē. Un tur gan būs saulaini un gaiši un priecīgi, un tad mēs varēsim dzīvot un baudīt šo dzīvi. Un tas bija precīzi tas, kas bija noticis ar visu šo izjūtu par pasauli, par to, ka pasaule nav gatava, ka viņa iet pretī savam piepildījumam, ka viņai ir jāattīstās un ka reiz viņa to piepildījumu sasniegs. Tieši tas bija noticis ar šo sajūtu Jēzus laikā. Proti Jēzus laikā lielākā daļa no cilvēkiem jēdzienu Dievu valstību attiecināja uz, nu, teiksim tā, vienkāršot izsakoties, pēcnāvus dzīvi. Nu, uz kaut ko, kas kaut kad būs, nu, visticamāk mēs tajā visā ņemsim dalību tikai tad, kad šī dzīve šeit virs zemes tāda, kāda viņa ir, būs pilnībā beigusies. Un, protams, jūs labi saprotat, ka, nu, jā, nu, kaut kādā ziņā tas, protams, sniedz tev zināmu gandarījumu un mierinājumu, un droši vien, ka ir situācijas, kurās tev vai vienīgais veids, kā tu vari saprast to, kas pasaulē notiek, ir sacīt, ka tas vēl nav viss un ka ir kaut kāds turpinājums paredzēts un gaidāms. Bet tas, ko šāds skatījums uz Dievu valstību, kā uz nākotni vai paralēlo dimensiju nozīmē, ir tas, ka mēs sākam pamazām aizmirst to, cik liela loma mums pašiem ir tajā, kā tad šī pasaule attīstās un kā viņa veidojās. Ja? Mēs esam tomēr ne tikai tādi pasīvi vērotāji, bet mēs esam daļa no visa šī procesa. Un es vēlreiz pieminēšu šo salīdzinājumu ar mazu bērnu. Tas, ka es savu bērnu mīlu, nenozīmē, ka viņam nav jāmācās. Tas nenozīmē, ka viņam nav jāpieliek zināmas pūles, jo es ļoti labi zinu, ka tas, kas sākumā ir prasa piepūli, un tev tur tie vārdi ir jāmēģina virpināt, un tev tās pirmās matemātiskās formulas ir jāmācās lietot, bet tas, kas sākumā ir prasa piepūli, ar laiku ieiesies un pavērs tev pavisam citas iespējas. Tu mācies jaunu valodu, tu pilnīgi atver veselu jaunu pasauli, veselu jaunu kultūru, bet ir jāpieliek zināmu piepūli. No otras puses, bērns varētu sacīt, nu, bet es taču esmu jau tagad tavs bērns, vai tad tu mani nemīli arī tad, ja es nezinu to angļu valodu vai nemāku rēķināt?
Protams, ka es tevi mīlu, bet tieši tāpēc, ka es tevi mīlu, es gribētu, lai tu dzīvo maksimumu no tā, ko tu vari dzīvot. Un tāpēc es vēlos, lai tu iesaisties. Jo tas sarežģītais jau ir tas, ka neviens nevar to dzīves pilnību man vienkārši no malas iedot. Un te ir tas risks, ar ko Jēzus cīnījās. Tātad viņa laikā ļoti daudziem cilvēkiem Dieva valstība bija kaut kas pēc nāves, kaut kas, kas varbūt kaut kad būs, nāks Dieva sūtītais palīgs, un viņš mums to valstību atnesīs. Jā, viss kārtībā, bet tas nozīmē, ka es šobrīd ar to neko nevaru darīt. Un tāpēc viens no galvenajiem vēstījumiem, ko Jēzus sludināja, kā jau teicu, ļoti bieži, ļoti dažādās formās, bija tieši tas, ka viņš teica, Dieva valstība ir jūsu vidū. Dieva valstība ir šeit. Dieva valstība nav tikai nākotnes notikums, un tā arī nav kāda vienkārši cita pasaule, kurā tu pārcelsies un tad nu pavadīsi dzīvi. Jo būt Dieva valstībā, tas nozīmē redzēt pasauli citādāk un attiekties pret pasauli citādāk. Dieva valstības sākas šeit un tagad. Dieva valstība faktiski ir tāda lieta, kuru tu vainu satver un sāc satvert jau tagad, ja īstenībā pastāv liela iespēja, ka tu viņu vispār neaptver. Tu paliec pie zināmas fantāzijas par to, ka reiz mana dzīve varētu izskatīties savādāk, un tad gan viss būs labi. Un šeit vēl viena lieta es gribu jums izstāstīt. Man liekas, tas ļoti svarīgi, ka manu vērtējumu par manu dzīvi nenosaka tik daudz tas, kas tur konkrēti šobrīd notiek, ja jūs tā padomājat. Bet visvairāk manu vērtējumu par manu dzīvi nosaka viņas virziens. To starp citu arī mūsdienās dažādi pētnieki, ekonomisti un psihologi ļoti labi aprakstījuši. Viņi sacījuši, ka ja sabiedrība domā, ka priekšā stāv kaut kas ļoti slikts, tad neskatoties uz to, ka šobrīd varbūt tev vēl ir pietiekami labi un tu dzīvo labāk nekā lielākā daļa cilvēces, bet tas, ka tu zini, ka rīt būs grūtāk, tevī pamatīgi sašūpo jēgas un vērtības sajūta. Un tev liekas, nu bet pagaidi, nu bet lai ko es darītu, rīt būs vēl sliktāk. Līdz ar to, nu kāpēc lai es vispār pūlētos? Un faktiski katra nākamā diena man ir zaudējums. Un tam pretī ir sabiedrība vai cilvēks, kurš kaut kādu iemeslu dēļ tic, ka viņa dzīve dienu no dienas būs labāka. Jā, šobrīd ir ļoti grūti, šobrīd man ir maza alga, bet man iespējams pieliks un es iespējams iešu uz priekšu un varbūt manā dzīvē kaut kas labs notiks. Un izrādās, ka ja tev ir šī cerība, ka būs labāk, tu jau jūties labāk. Un īstenībā es aicinu jūs apdomāt, kāda tad ir tā ideālā pasaule. Tā Dieva valstība, tādā nozīmē, nu tagad atraisīsim mazliet savu fantāziju. Kā mēs vispār iedomājamies? Kādai tad šai valstībai vajadzētu būt? Vai tad mēs paši būtu tik ļoti, ļoti priecīgi, ja tā būtu pasaule, kurā viss ir savās vietās? Viss ir perfekti, bet es aicinu jūs aizdomāties, ka ja viss ir perfekti, viss ir savās vietās, tas nozīmē, ka tā ir pasaule, kas līdzinās kristālam. Tu neko vairs nevar viņā mainīt. Tad mūsu priekšstats par debesīm, par Dievu valstību ir kā tāds gara pensionāra, kāds tāds pensijas, tāds bezgalīgi pensionēšanās, nu piedodiet pensionāri, tādā nozīmē, jūs tad šeit virs zemes darbojaties un aktīvi mēģināt kaut ko izdarīt, bet tu tā būtu tādā negatīvā nozīmē. Nu tagad es visu esmu pabeidzis, nekas man vairs nav jādara, jebkura mana kustība faktiski kaut ko varētu no tā perfektā miera iztraucēt. Ar to visu es gribu sacīt, ka ideālā pasaule ir pasaule, kur attīstās. Ideālā pasaule ir tāda, kurā mēs zinām, ka katra nākamā diena mums atnesīs kaut ko labu. Un tikai viena iemesla dēļ šī pasaule, šī dzīve mums neliekas Dieva valstī. Tāpēc, ka dažkārt mūsu dzīvē šeit virs zemes notiek tā, ka mums liekas, mēs krītam atpakaļ. Mēs piedzīvojam notikumus, kurus mēs negribētu piedzīvot. Un tad, protams, tā ir elle. Tad tas ir kaut kas ļoti, ļoti nepatīkams un kaut kas ļoti, ļoti tāds, kas mums atņem, es saku, dzīvības enerģiju un vispār vērtību, kāpēc mums vajadzētu pūlēties un censties. Bet ja mēs šo saprotam, tad mēs saprotam, ko Jēzus mums sacīja. Viņš sacīja, ka Dieva valstība ir tas augšanas process.
Un viņa nav nākotnē, viņa netiks mums iedot gatavā veidā, kur tad mēs nezinātu, ko darīt. Bet viņa tiek mums iedot kā sēkliņa, viņa tiek mums iedot kā rauga piciņa. Mūsos vienmēr ir šis potenciāls, vienalga, kur tu esi, no tā punkta mēģināt saprast, kur es varu spert nākamo soli. Un ja tā es attiecos pret lietām, tad es saprotu, kas ir mans uzdevums un kas ir arī mana iespēja. Mana iespēja ir šeit un tagad sacīt, es nezinu, kas ar mani notiks un būs, un es nezinu, kā visi notikumi izvērsīsies, bet es gribu šo vienu solīti spert, lai šī pasaule un mana dzīve tajā varētu pastāvēt, un lai tajā būtu kaut kas vērtīgs un labs. Un es gribu šeit atgādināt vienu lietu, ko es savā laikā lasīju pie tāda interesanta autora Alana Votsa, kas ir bijušais presbiteriāņu, nemaldos, priesteris, kristietis, vēlāk viņš kļuva par budistu un nodarbojās lielākoties ar tādu budisma skaidrošanu rietumniekiem. Bet viņam arī daudz labas, interesantas idejas, un tad viņš vienā tādā lekcijā, vienā sarunā raksta un saka apmēram tā, ka viņš esot savā laikā ļoti ilgi meklējis to vietu, kur viņš varētu būt laimīgs. Viņš saka, es jūtu, ka es neesmu laimīgs, un es meklēju, nu, kur varētu būt tā vieta, un jūs saprotat, nav tikai runa par ģeogrāfiju, vai ne? Runa ir par vidi, runa ir par attiecībām. Nu, kur būs tas mirklis, kad es būšu laimīgs? Viņš saka, un es nevaru atrast. Un tad vienā brīdī es sapratu, ka man ir jākļūst par šo vietu, par tādu vietu, kur mana dzīve notiek, par tādu vietu, kur es esmu laimīgs. Un tas ir šis pavagrieziens, ja? Ka tā vietā, lai tu gaidītu, ka kaut kas notiks, bet šobrīd nekas nenotiek, un tā sajūta, ka šobrīd es dzīvoju tumsā, bet kaut kad būs labi, tā vietā viņš sacīja, nē, man ir jāiemācās saprast, ka es esmu daļa no šī procesa, un īstenībā caur mani tās pārmaiņas notiek, caur mani. Un es aicinu jūs aizdomāties, man par to ir bijis jādomā šajā dienā, šajās dienās īstenībā ļoti daudz. Ka es tā klausos riņķi apkārt un, protams, realistiski saprotu, ka mēs iesim cauri ļoti lielam grūtību periodam, tas manī uzdzen milzīgu trauksmi, milzīgu tādu iekšēju stresu, nu, ja viss jūk, nu, tad kāda jēga vispār censties, un, diemžēl, es redzu pie daudziem cilvēkiem sev līdzās, ka tās rokas nolaižās un sākās tāda samērā liela destrukcija. Bet tā otra iespēja ir sacīt, stāsts jau ir to, ka man ir iespēja izvēlēties jau šajā brīdī īstenot to, ko Jēzus man mācīja. Un viņš man mācīja, ka mans uzdevums, kā mēs to pieminējām arī lieldienās, mans uzdevums ir parādīt mīlestību. Mans uzdevums ir te, kur es esmu, lietot tos resursus, kas ir manā rīcībā, lai tie cilvēki, kas ir man līdzās, varētu piedzīvot kaut ko no tās mīlestības, ko arī radītājs mums ir iedevis un mūsos ielicis. Izklausās varbūt pirmā brīdī mazliet abstrakti. Es jūs ļoti, ļoti aicinu saprast, ka stāsts par Dievu valstību ir lielā mērā stāsts par mūsu uztveri, par mūsu domāšanu, par mūsu pieeju dzīvei. Un jā, mēs zinām, tur priekšā mums ir kaut kas labs, jo šī pasaule virzās pretī labam mērķim. Jā, mēs zinām, ka šobrīd nav viegli, un mēs zinām, ka nebūs viegli. Bet tomēr, Dieva valstība ir veids, kā es veidoju attiecības ar citiem cilvēkiem. Un šai ziņā neviens man nevar atņemt to iespēju šodienu nodzīvot ar šo gaisotni, ar šo pieeju, ar šo garu, kur es tiem cilvēkiem, kas ir man līdzās, gribētu palīdzēt sajust, ka šī dzīve un šī pasaule ir tā vērta, lai mēs tajā būtu un lai mēs tajā dzīvotu. Tātad Dieva valstība ir stāsts par veidu, kā es uztveru savu dzīvi. Un atceraties to Votsa ideju. Es meklēju to vietu, es meklēju tos ārējos apstākļus. Man ļoti likās, ka vispirms ir jānotiek ārējiem apstākļiem, un tad es būšu laimīgs. Īstenībā tā atslēga ir manī. Dieva valstības sākums ir manī. Un to mums ir jāatcerās. Un to es sev atgādinu. Man nevienmēr tas sanāk. Bet tad, kad man izdodas to atcerēties, tajos brīžos es saprotu. Lai cik būtu sarežģīti, lai cik būtu grūti, ir tā lieta, ko es varu izdarīt. Es varu saviem tuvākajiem cilvēkiem mēģināt viņiem nokomunicēt to, cik viņi man ir svarīgi.
un zināt, ka šeit man ir dots viss nepieciešamais, lai es varētu dzīvot un būt. Mīļie, es skatos, ka mēs esam vairāk nekā 300 atkal kopā sapulcējušies, par to man milzīgs prieks. Es tiešām izjūtu to, kā savstarpēju atbalsta mirklis ļoti, ļoti novērtē to, ka jūs savā ikdienas ritmā atrodat šādu iespēju šeit pabūt kopā. Dieva valstība ir mūsu vidū. Tā ir tur, kur cilvēki viens otru sadzird, viens otru sajūt, viens otru saprot. Un te mums ir tā iespēja, pat ja pasaule sagāžās, mēs iesim solīt uz priekšu. Mēs kopīgi spēsim ļoti daudz ko izdarīt. Un tāpēc es aicinu, ka mēs arī šovakar varētu noslēgt ar kopīgu aizlūkšanas brīdi. Visvarenais un mūžīgais, mēs tev pateicamies, ka tu šo pasauli esi radījis ar savu mīlestību. Un tas nozīmē, ka pat ja mēs neko nespētu izdarīt, pat ja mēs nespētu izglābt savas dzīves un sakārtot savus nesakārtotos jautājumus, tu tomēr mūs esi mīlējis. Tu mūs mīli un tu mūs pieņem. Tas ir iemesls, kādēļ mēs šobrīd šeit esam. Mēs tev pateicamies, ka mēs drīkstam to apzināties. Šajā satraukuma pilnajā laikā, ka mēs drīkstam zināt, ka mīlestība nav atkarīga no tā, ko mēs sasniedzam. Bet vienlaikus tu dod mums iespēju un dod mums uzdevumu. Tur, kur mēs esam, mācīties dzīvot patiesāku un pilnāku dzīvi. Mēs, kungs, nobīstamies. Mēs bieži vien izsamistam. Mums liekas, ka mēs esam tik daudz pūlējušies un tik daudz vienā mirklī tiek vienkārši sagrauts. Un tomēr tu mūs šajā vakarā atkal mierini. Tu saki, ka tava klātbūtne, tava valstība jau tagad ir mūsu vidū. Un tu mūs gribi šajā brīdī nomierināt un pateikt mums to, cik tuva un pieejama mums ir tava laipnība. Un vienlaikus, ka tu aicini mūs doties šo vienu soli uz priekšu, šo vienu vakaru, šo vienu stundu, šo vienu dienu nodzīvot tavā gaismā. Mēs aizlūdzam tavā priekšā par savu dzīvi. Mēs lūdzam par mums katram svarīgajām lietām. Mēs aizlūdzam par mūsu zemi un tautu, par šo pasauli. Mēs lūdzam par visiem, kas šobrīd cieš, gan fiziski, gan garīgi. Mēs lūdzamies par tiem, kam ir izmisums, par tiem, kuriem daudz kas tiek atņemts un jau ir atņemts. Mēs lūdzamies, neļauj viņiem nogrimt tumsā, bet ļauj viņiem atkal atrast pamatu zem kājām un apzināties to, ko neviens viņiem nevar atņemt. Un palīdz arī mums katram šādā veidā savu dzīvi uzlūkot. Un mācīties saprast, ka lielie vārdi, Dieva valstība par tavu klātbūtni, ka tie nav tikai vārdi, bet tā ir īstenība. Tas ir veids, kā mēs varam savu dzīvi šobrīd dzīvot. Uzlūkot mūs. Un pārvisam dod mums savu mieru. Darbīgu, dzīvu mieru. Ka mēs varam izdarīt to, ko mēs varam izdarīt. Mēs varam katram mirklim piešķirt to jēgu, ko tu mums atklāji. Mēs varam spērt vienu soli uz priekšu. Paļāvībā uz tevi. Un zinādami, ka tavi nodomi nav apturami un nav sagraujami. Un tu esi mūs radījis kaut kam ļoti labam, ļoti lielam. Kungs, šādu iekšēju mieru mēs tev izlūdzamies, lai ar to mēs varētu katrs dzīvot savu dzīvi un darīt savus darbus. Jo tu vienīgais vari mums šo skaidrību un drosmi iedot. Mīļie, paldies vēlreiz jums, ka mēs varējām šodien būt šeit. Mēs tiksimies ar jums jau pavisam drīz. Tātad mēs tiekamies šobrīd otrdienās, ceturtdienās un sestdienās. Tātad nākamā reize mums ir jau šo sestdienu ierastajā laikā, 19:00. Lai jums ir spēks, lai esat veseli. Un es priecāšos, ka mēs atkal varēsim vienā vai otrā veidā sazināties. Lai Dieva svētība ir ar katru no jums.